Re, viss ēters ir te! Atklātā nelegālā bīstamo atkritumu noliktava Baldones novada Riekstukalna pakājē ir viena no lielākajām valsts vides dienesta pieredzē, kadā nolaistā garāžā glabātas gandrīz 7 tonnas nezināmas izcelsmes vielas ar kodīgu smaku. Šodien visi bīstamie atkritumi savākti un izvesti utilizācijai, nekādas briesmas apkārtnes iedzīvotājiem vairs nedraud. Noskaidrot arī personu, kas bīstamos atkritumus tur bija novietojusi, bet aizdomīgās vielas izcelsme vēl tiek skaidrota. Stāsta Ģirds Zvirbulis. Baldones novada Riekstukalna apkārtnes iedzīvotāji jau vairākas nedēļas spiest sadzīvot ar nepatīkamu kodīgu smaku savā apkārtnē. Taču šonedēļ tā kļuva pavisam neciešama. Mēs runājam ar kaimiņiem, jā, daži bija jutuši kaut kāds galvas sāpes, teiksim, tev 2 mēnešus sāp galva. Un kā vakar bija pirmā reize, ka es saprotu, man ir tajā mājā istaba logu uz ezera pusi, ja, ka man ir tā kā tā smaka ir istabā jau. Ja, kaut gan ir liels vējš, un tev piepūš visus stūrus. Tādēļ Sandra par notiekošo sūdzējās pašvaldības policijā, kas, pārbaudot tuvāko apkārtni, kādā nolaistā garažā atklāja vairākas mucas ar nezināmas izcelsmes vielu. Pašvaldības pārstāvi nekavējoties informēja Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, Valsts policiju, vides dienestu un citas atbildīgās iestādes. Teritorija tika norobežota, šodien to apsekoja speciālisti un secināja, ka būtisks kaitējums videi nav nodarīts. Tā ir betona grīda, cietais segums, līdz ar to videi nekas noplūdes nav, visi tie patās. Tur nav tīra viela, jā, tur ir visādu vielu atstrādātu vielu maisījumu sajaukt kopā, viss, kas ir palicis pāri. Nav vajadzīgi kādā laboratorijā, ražošanā. Atkrituma apsainiekošanas uzņēmums BAO šodien visas mucas nogādāja bīstamu atkritumu novietnē Gardenē, un vēlāk tās tiks nogādātas iznīcināšanai ārpus Latvijas. Bīstami atkritumi bija noglabāti šajā Latvijas universitātes īpašumā esošajā Šķūnī Baldones novadā. Ikdienā tas netiek izmantots un neviens to īsti nepieskata. Tādēļ kāds universitātes darbinieks šeit bija pamanījies noglabāt 37 mucas bīstamu atkritumu, kopumā gan 37 tonnas. Šobrīd tie visi ir nodoti iznīcināšanai, taču šeit gaisā joprojām ir saglabājusies nepatīkama smaka un uzturēties šeit nav diez ko patīkami. Valsts vides dienas apgalvo, ka iedzīvotāju veselība nav apdraudēta. Precīzu vielas ķīmisko sastāvu varēs pateikt tikai pēc ekspertīzes, taču jau tagad skaidrs, tie ir bijuši bīstami atkritumi. Galvenokārt ar šķīdinātājiem sajaukti naftas produkti, kuri nekādā gadījumā nedrīkstēja šeit atrasties. Jebkurus bīstamos atkritumus drīkst nodot tikai atkrituma apsaimniekotājiem un tādam, kurš tiešām veic tikai šādu apsaimniekošanu ar tieši šiem atkritumiem, ko kāds ir radījis. Valsts policija par notikušo sākusi kriminālu procesu. Latvijas universitāte par šādu atkritumu atrašanos savā teritorijā neesot zinājusi. Augstskola operatīvi iesaistījusies teritorijas sakopšanā, kā arī noskaidrojusi iespējamo vainīgo. Vainīgais ir zināms, diemžēl uzvārdu nevar nosaukt, jo ir ierosināts krimināla procesa par šo lietu, bet situācija, darbinieks ir apgājis visas Latvijas universitātes iekšējās procedūras, kā tiek ķīmija iepirkta, kā viņa tiek lietota un utilizēta, ir pieņēmis pastāvīgu lēmumu par šo mucu, es nezinu, kuru iegādu, to mēs vēl skaidrosim. Diemžēl mēs neesam pasargāti no šādas pašdarbības. Pēc neoficiālas informācijas mucas ar bīstamo vielu tur nogādājis nevis kāds no augstskolas tehniskajiem darbiniekiem, bet gan zinātnieks, kurš vēlējies ķīmiskos atkritumus izmantot apkurei. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.